Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis ir apmākušās vietām Kurzemē arī dūmak, un šur tur arī migla izveidojusies un redzamība pasliktinājusies līdz 300-600 metriem. Gaisa temperatūra šobrīd Kurzemē svārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā. Vidzemē gaisa temperatūra no mīnus 1 līdz plus 1 grādam, Latgalē 0, mīnus 2, un atsevišķi ceļa posmi ir slideni. Dienā saglabāsies pārsvarā mākoņēns laiks, un ik pa brīdim ir gaidām arī sīki nokrišņi galvenokārt smidzinoša lietus veidā, taču dienas gaitā galvenokārt valsts austrumos un galvenokārt Latgalē debesis arī skaidrosies un uzspīdēs sauli. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 0 līdz plus 3 grādiem, valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra ap 0, valsts austrumos gaisa temperatūra svārstīsies no 0 līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem, un gan šobrīd, gan arī dienā valdošais būs lēns līdz mērens dienvidu vējš. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakaiņš, šobrīd gaisa temperatūra mīnus 1, dienā tā būs ap 0 un diena saglabāsies lielākoties apmākusies un